neiet viegli ar tiem jā vai nē jautājumiem. Es skatos Raimonds Bergmanis. Nē. Paldies. Mārtiņš Staķis, progresīvi. Jā. Paldies. Harijs Rokpelns, Zaļo un Zemnieku savienība. Jā, mums pietiek citas lietas, par ko uztraukties dzīvē. Paldies. Valdis Dombrovskis, Jaunā vienotība. Eiropas komisija šo priekšlikumu iesniedz vēl iepriekšējā mandāta, iepriekšējā sasaukuma laikā. Tieši tā pašreiz dalību valsts vēl aizvien par šo priekšlikumu nav vienojušies. Nu, cerams, ka nākamās 5 gadu laikā vienosies. Tā, nu, cerams, ka jā. Tur arī tā jauna ķedīta pārtrūka.